vilkvāls. Nezinu, vai jūs redzat, bet te ūdenī var redzēt, kur lien ārā jaunie dzinumi. Kur tur viens balts, tur ir balts. Te ir balts. Re. Ne. Tas te ir ēdams. Nu. Tā, reko, vēl viens. Ir ēdams un ir pat ļoti garšīgs. Bet nu jaunie dzinumi gan. Jūs redzējāt, viņi noplīst tur, kur viņam ir jāplīst. Tā. Oh. O, šeit es pat domāju. Nu. Šito vēl noņemsim nost. Vai nolauzīsim. Garšīgi. Iesāk arī kādreiz pamēģināt. Sulīgi. Saldi nedaudz. Un te jau. Tā. Pats galiņš jau apvelkās jau tādu cietāk jau kārtu. To es tā kā neēdu, bet viņi laikam var nolobīt nost. Ja. Tāds patīkams pilnīgi. Kraukšķīgs, mīksts. Uzdzert. Neparsās neko. It kā viņi var arī apstrādāt termiski. Cept vai. Vai arī, nezinu, salātos. Redziet, es jau būšu visu trīs saknītes noslopējis jau, apēdzi. Vai, višku tikai iegrim. Vēlāk jāpaņem jau līdzi. Jāsaplūc vēl un jāpamēģina uzcept. Bet kāpēc? Pat tās svaigi gašīgi. Ujajai. Teorētiski arī viņiem tos vidus kaut kad agrāk bērnībā mēs ēdām. Bet nu. Tālūk. Garšīgi. Iesaku, patiešām. Labi. Op, apakaļ. Makšķirēt. Tā, upe tur. Labi.